Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Jāņa Rozes apgādes piedāvā Hermana Koha aizraujošu ģimenes trilleri Vakariņas. Brāļu Lomāne, viens ievērojams politiķis, otrs izbijis vēstures skolotājs, kopā ar sievām vakariņo restorānā. Runā par šo un to izvairoties skart galveno tēmu – viņu dēlu nākotni. Abi pusaudži ir izdarījuši ko tādu, kas var izpostīt viņu dzīvi un arī politiķa Lomāna spīdošo karjeru.